kapella Rotas muzikanti. Rencēnu kapella Rotas muzikanti ir dibināti 2017. Gadā. Tas ir brīdis, kad folklorus kopā Rota nomainījās muzikanti un bija vajadzība meklēt jaunus. Sameklēja, sapulcināja un nodibināja kapellu Rotas muzikanti. Brīnišķīgi ir Rotas muzikantu spēlētie dzīru gabali, lustes, bet tai pašā laikā arī nopietni gabali, ka var pasērst, piedomāt, līdzi padziedāt, laiku kavēt. Viens no jaukākiem un īpašākajiem skaņdarbiem, kuru kapela piemin, ir Rencēnu balsis. Tā autori ir paši kapelas dalībnieki. Ilgonis, kurš šobrīd jau muzicē no debesu dārziem, un kapelas vadītājs Valdis Mejers. Valdis ir mūziķis. Viņš darina tautas dziesmu apdares, sacer arī oriģinālu darbus, un ar viņu kopā muzicē nemazāk radoši ļaudis. Kopā ir ieprecējusies Valmieras pusē Aija, īstena latgaliete. Viņai līdzās jūs redzat muzicēs Ailita ar pašaustiem Ēveles bruņķiem. Un vīri var būt lepni par tādām sievām. Aplausi! Ja Rotas muzikanti svinētu 150. Dzimšanas dienu, kā to svin dziesmu svētki, tad tas noteikti notiktu plašajos laukos kādā pakalnē, meža malā, pēnā, kur būtu rūmes visiem draugiem un visiem kapellu dalībniekiem. Viņi ielūgtu viesus un līdzi aicinātu ņemt muzikālās kūkas. Kādu muzikālo kūkas gabaliņu mēs varēsim baudīt arī šodien. Lai skan kapella Rotas muzikanti, ko vada Valdis Mejers. Pamatā spēlējam latviešu mūziku, bet ne tikai. Arī igauņu, pierobežas un arī Lietuvas. Un tieši šobrīd skanēs Lietuvas deja Malūnas Malūnēlis. Dirnavas dirnaviņas.
nākošā varbūt kāds māk dejot to, kas sauc pati spaņu. It kā spāņu sos, kaut man šeit spāņi tur ļoti mēs sakam. Un tiešām māk šo deju, ko varbūt varēja citiem ierādīt, lai publāks kaut kas paliek. Tā, kā saka Naids, tiķi ieklāt parēja. Jā, tad, ja viens skumīgi, ja divi, jau jautrāk, ja trīs, vairāk, tad iespējas sasitiet un veidot svērtus kopā. Arī tagad mēs esam vairāk par trīs, tad iespējas vairāk sasitiet.
Interesants kultūras samiksējums. Vācu slāga mūzika, melodija par vienu franču meiteni, bet mūsu versijā tas ir par vienu latviešu meiteni. Tad vācu, franču, latviešu versijā. Mūsu nosaukums Mazā Marija. Gabals no Igaunijas pierobežas Otepe. Otepes valses. Pa notiem skatoties, vidādāk viņš arī ziemeļa vidēdu gabals. Tikai es iepatinu viņu no Igaunijas grupas.